Re, viss ēters ir te! Dažu nedēļu laikā, pateicoties Latvijā radītais ziedojumu straumēšanas platformai Stopify, Ukrainas armijas vajadzībām savākti 37 000 eiro. Par tiem iegādāti kvadricikli, drons, termokameras, taktiskie cimdi un citas karavīriem vajadzīgas lietas. Ideja radīt platformu, kurā ik viens cilvēks jebkurā valstī var ziedot Ukrainas armijai, radās aktīvam latvietim Mārim Upeniekam. Un tagad jau 3 000 cilvēku 37 pasaules valstīs, toskait Amerikā un Jaunzēlandē, ik mēnesi ziedo savu artavu neatkarības cīņai. Turpināja Kīnca. Pirmais sūtījums jau nokomplektēts un dodas ceļā uz Ukrainu. Tajā ir divi kvadracikli un citas aktīvai karadarbībai nepieciešamas lietas. Uz katras no tām Māris Upenieks uzlīmē arī ziedojumu platformas uzlīmi. Ideja par straumēšanu viņam radās nejauši, domājot, kā armiju atbalstīt regulāri. Sanāca tāds aha moments, ka mēs esam piededuši par nelielu ikmēnešu summu abonēt dažādus straumēšanas servisus, skatīties filmas seriālus. Bet ienāca prātā manam domabiedriem ideja, kā būtu, ja mēs varētu seriālu vietā līdzīgi abonēt kaut ko daudz svarīgāk, kas ir būtībā mūsu tāda, nezinu, brīvība un nākotne, kas izšķirās kaujas laukā šobrīd. Stopify platformā minimālā ziedojuma summa ir 7 eiro. Visi, kas platformu radījuši un uztur, to dara brīvprātīgi. Katras ziedotais eiro tiek Ukrainai. Pat laban abonentu skaits sasniedz 3 000 un ziedojumi ienāk no 37 pasaules valstīm. Zinu, ka Jaunzēlandē arī viens ir. Nezinu, gan vai tas ir latviešu mūsu tautietis vai kāds tiešām ārzemnieks, bet ārzemnieki arī pietiek. Platformas partneri ir Ziedot LV un Ukrainas vēstniecība Latvijā, kas vislabāk zina armijas vajadzības. Vienam no mūsu kareiviem, kas pat laban ir viķirniekos kājas kaulu salauza tieši šāda mīna. Tagad ārsts cīnās, lai nebūtu jāamputē. Lūk, tāds dāvaniņas viņi sūta mūsu bērniem. Līdz ar to katrs ziedojums armijai nozīmē lielu atbalstu. Bez šī režīma iznīcināšanas mēs nekad nevarēsim normāli dzīvot. Pat ja panāksim, ka Putins atzīst sakāvi, tas nozīmē atstāt šo karu mūsu bērniem. Vienalga, tā ir Putina, Šoigu, Lavrovu, Krievija. Mērķēt uz agresiju, kas šādi risinās situācijas un kontrolēs savu tautu. Tāpēc šodienas misija ir ar Ukrainas armijas spēkiem iznīcināt Krievijas agresoru armiju un pēc tam sekos politiskā režīma sabrukums. Un pēc tam varbūt var sekot demokrātija. Ļoti svarīgi, ka tā ir starptautiska kampaņa, ka ziedējumi nonāk Latvijā un mēs varam palīdzēt Ukrainā. Un šodien sūtījums, manuprāt, ir viens brīnišķīgs piemērs, kā reāli palīdzēt, nevis tikai nosodīt un rakstīt rezolūcijas, bet darīt reālu darbu. Arī pašiem idejas autoriem šodien bija svarīgi daudzajiem ziedotājiem parādīt, ka ideja darbojas un pirmais sūtījums jau ir ceļā. Aija Kīnca, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.